Re, viss ēters ir te! ASV un NATO vadība vakar vakarā pavēstīja, ka Maskavā iesniegta rakstiska atbilde uz Krievijas prasībām par drošības garantijām. Par NATO tālāku nepaplašināšanos ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens norādījis, ka ASV negrasoties piekāpties jautājumos, kas saistīti ar NATO sabiedroto un arī Ukrainas drošību. Gan par šo starptautiski nozīmīgo aktualitāti, gan tam tēmām, ko šodien ir paredzēts skart ārpolitikas debatēs Saeimā, mēs jautāsim ārlietu ministram Edgaram Rinkevičam. Labrīt. Labrīt. Gan NATO, gan ASV, tad divas dažādas atbildes, cik es saprotu, ir arī Krievijas pusē nosūtītas vēstures saturs palikšot neatklāts, tomēr diplomāti norādījuši, ka atbilde nesaturot nekādas lielas piekāpšanās Maskavai. Nu, tā vismaz var no publiskā telpā pieejamās informācijas spriest. Ko tad mēs no tā secinām, ko mēs gaidām tālāk? Diplomātisko sarunu ceļš, bet nu, tādā jau šaurākā koridorā manevra atkāpšanās iespējas jau aizvien mazākas kļūst, laikam, gan vienai, gan otrai pusē. Nu, divas dažādas atbildes ir tāpēc, ka bija divi dažādi priekšlikumi. Krievija iesniedz līguma projektu gan ASV, gan NATO. Un man jāsaka, ka šais atbildēs tiešām nekādu pārsteigumu, nekā tāda jauna būtiski nav. Tie pamatprincipi, par ko es esmu arī runājis un atbildējis intervijās, tātad atvērto durvju politika, sabiedroto drošību ir tie principi, par kuriem ne NATO, ne ASV nekādas sarunas negrasās vest. Tie ir mūsu teiksim, tie ļoti būtiskie jautājumi, bet ir gatavība diskutēt, protams, par bruņojumu kontroli, par uzticību veicinošiem pasākumiem, par informācijas kanālu atvēršanu. Vakar arī NATO ģenerālsekretārs iezīmēja, teiksim, priekšlikumu atkal atvērt, teiksim, gan NATO biroju Maskavā, gan atsākt Krievijas pārstāvniecības darbu pie NATO. Nu, teiksim, tie ir priekšlikumi, par kuriem var diskutēt. Tas, kāda būs atbilde no Krievijas puses, arī lielā mērā noteiks to, kas notiks tālāk. Vai šīs sarunas turpināsies, vai šīs sarunas vairs netiks turpinātas. Tagad, kā saka, bumba ir Krievijas pusē. Tikko ziņojām arī, ka Parīzē notikušas Normandijas formāta ietvarā šīs sarunas starp Ukrainas un Krievijas pārstāvjiem. Garas stundas runāts. Kā jūs teikt, cik nozīmīgs tas ir? Normandijas formāts eksistē jau no 2015. Gada. Tur ir bijuši kaut kādi, teiksim, pacēlumi un kritumi. Šobrīd man ir grūti novērtēt, jo sarunas beidzās ļoti vēl. Un parasti gan Vācija, gan Francija Eiropas Savienības partneris informē diezgan detalizēti par to, kas ir noticis. Es domāju, ka šodien mēs arī šo informāciju saņemsim. Taču šobrīd vispār notiek ļoti plaša, ļoti intensīva diplomātiskā aktivitāte visos iespējamos līmeņos. Gan Eiropas Savienības, gan NATO, gan starp ASV un sabiedrotajiem, gan šajā Normandijas formātā, gan ar Krieviju. Nu, tas mēģinājums tiešām ir izdarīt visu, lai spriedzi mazinātu. Normandijas formāts ir būtisks ar to, ka tajā ir arī Ukraina, un tajā runā faktiski nu, par būtiskām lietām, kas skar tieši situāciju Donbasā. Un, manuprāt, ja kāds konflikts reāli eskalēsies, tad visticamāk tas eskalēsies tieši šajā Ukrainas reģionā, Donbasā. Pieminējāt iepriekš, ka tagad bumba ir Krievijas pusē attiecībā uz šīm atbildēm no ASV un no NATO puses. Par to bumbas spēlēšanu, ja turpinām šo retoriku, nu, Krievija gan iepriekš bija teikusi, ka neko negrasoties spēlēt, viņi nenākot ar iepriekš kā vēstījumu sarunās pirms pāris nedēļām jau pēc kompromisa, bet pēc savu prasību izpildīšanas. Līdz ar to nu, tāda spriedze tomēr saglabājas gan ar šiem spēkiem, kas koncentrēti pie Ukrainas robežas, arī NATO un sabiedrotie spēki, kas savukārt uz austrumu flangu tiek plašāk pārmesti. Kā jūs teiktu, nu, tāda pulvermucas stadija būtībā jau vairākas nedēļas. Ko cilvēkiem Latvijā darīt? Vai vienkārši lieka nepanikot, neiedziļināties tajā, ko viņi reāli ikdienā cilvēki nevar ietekmēt vai tomēr kaut kā sekot līdzi, turēt šo tematu arī savā apziņā un informācijas lokā pietiekami? Protams, ka cilvēki seko līdzi notikumiem, gan Ukrainā, gan faktiski ap Ukrainu un starptautiskajā plāksnē, un tas ir tikai dabīgi, kaut vai atceroties mūsu vēsturisko pieredzi, bet tiešām tas, ko es varu teikt, ka tie kontakti, kas mums ir bijuši gan ar mūsu NATO sabiedrotējiem, gan Eiropas Savienības partneriem. Tā ļoti aktīvā diplomātija, ko šobrīd veic arī visas Baltijas valstis, ne tikai Latvija. Man liek ar pārliecību teikt, ka Latvija tiešām ir pilnā drošībā militārā ziņā. Mums tiešām šeit ir NATO spēki, un mēs tiešām šobrīd runājam arī par papildus spēku izvietošanu, ņemot vērā to, ka Krievija šobrīd ir izvietojis papildus spēks Baltkrievijā. Tas nebūs rīt parīt, bet jūs jau zināt par tiem lēmumiem, ka uz tā saucamā austrumu flangu, gan no Melnās jūras, gan līdz Baltijas jūrai,
jau tiek sūtīti papildus spēki, tas ir viens. Bet otra lieta, kas arī tiešām, diskutējot arī dažreiz par mūsu iekšpolitiskiem jautājumiem, tas vairāk varbūt nav sabiedrībai, tas ir politiķiem vēstījums. Atcerēsimies arī par to kontekstu, kas ir starptautiski, un atcerēsimies, ka tie laiki šobrīd nav tik vienkārši. Tādēļ, manuprāt, ir vairākas lietas, kas būs jādara Saeimai. Pirmā lieta ir tomēr jāpalielina gan aizsardzības, gan iekšējās drošības budžets. Mēs šoreiz nevaram dot tikai naudu aizsardzībai, aizmirstot par iekšējo drošību. Tā ir valsts robeža, tās ir tiesība aizsardzības institūcijas un valsts drošības iestādes. Otra lieta, nevar radīt vairs tādu plaisu, kāda ir šobrīd izveidojusies starp mūsu bruņotajiem spēkiem un iekšlietu ministrija. Bruņotie spēki ir labi attīstījušies, un mēs zinām ļoti daudz problēmas iekšlietu ministrijā. Tas ir jautājums, kur vairs nevar skatīt atrauti. Un, protams, jāsaka, es gan 2018. Gadā jau runāju par to, ka ar 2% aizsardzībai nepietiks. Tas 2,5% mērķis ir jāsasniedz ne nākamgad, ne aiznākamgad, bet pārskatāmā nākotnē. Mēs jau esam diezgan labi pavirzījušies, šobrīd ir 2,3%. Bet šoreiz es tiešām teiktu, ka tas nedrīkst notikt kaut kādā veidā, arī ignorējot mūsu iekšējo drošību, mūsu valsts drošības iestādes un šos te visas formējumus, kas arī sargā drošību tikai iekšējo. Vai šī papildus finansējums, papildus nauda iekšlietu ministrijas struktūrām iekšējās drošības nodrošinātājiem vēl šogad būtu jāatrod? Faktiski jau daļa līdzekļu ir piešķirta kaut vai robežas stiprināšanai, te, protams, vēl ir daudz darāms, lai tas arī praktiski īstenotos. Es teiktu tā, ka tas būtu jāsāk jau skatīties šī gada kontekstā, bet neapšaubām nākamo gadu budžeta kontekstos noteikti, jo būsim realisti, šī starptautiskā spriedze nemazināsies, nu, teiksim, pēc mēneša vai diviem. Es domāju, ka tas, ko mēs šobrīd redzam, mums ir jābūt gataviem uz tādu ilgstošāku spriedzes no es pat teiktu periodu, jo mēs šobrīd nevaram pateikt, kas notiks tuvāko nedēļu laikā, kāda būs Krievijas rīcība, piemēram, Ukrainā. Bet fakts, ka šī retorika ir agresīva, šī rīcība ir agresīva, un fakts, ka 21. Gadsimtā nav runa tikai par militāriem uzbrukumiem, bet arī, piemēram, par kiberuzbrukumiem, par dažādu veidu hibrīdu uzbrukumiem paši esam saskārušies. Man liek teikt, ka no ar šo situācija būs jārēķinās vairākus gadus, un līdz ar to arī šis mūsu iekšējās un ārējās drošības stiprināšanas kompleksais pasākuma plāns un arī budžeta pieaugums ir vairāk gadu garumā. Es domāju, ka tas varētu būt viens no jautājumiem, kā labāk izlietot šo naudu, kas būtu reāli risināms arī priekšvēlēšana debatēs Saeimas, arī debatēs un arī valdības debatēs. Bet runājot vēl par sadarbību ar sabiedrotajiem, Latvija ir sākus tātad koordinēt jautājumu par ASV iespējamajiem plāniem nosūtīt šeit vēl pie mums papildus arī karavīrus, bruņu tehniku. Protams, ka mēs esam kontaktā ar mūsu ASV sabiedrotajiem. Kurš būtu tas brīdis, kad pateikt, jā, tagad mēs sūtīsim? Kas ir tas atzīmes punkts? Tas atzīmes punkts ir tas, kā attīstīsies situācija. Nu, piemēram, viens no, kā lai saka, tādiem kritērijiem, bet redziet, diplomātijā ļoti grūti uzstādīt mērāmus kritērijus. Tā tomēr ir arī zināmā mākslu un izjūta, ne tikai eksakta zinātne. Viens no kritērijiem ir, kas notiek ar Krievijas spēkiem, piemēram, pēc mācībām Baltkrievijā. Tas mācības ir izsludināts februārī. Ja Krievija vilcinās šos karavīrus izvest, šis ir absolūti skaidrs signāls, ka arī šeit ir jāpastiprina, es neteiktu tikai ASV, bet arī NATO klātbūtne kopumā. Un tas ir tas, ko mēs esam teikuši saviem sabiedrotiem, mēs strādājam. Tas nav varbūt tik vienkārši izdarāms, ne tikai politisku, bet arī praktisku apsvērumu dēļ. Bet ar šo strādā gan ārlietu, gan aizsardzības ministrija, un ar šo strādā, protams, gan Polija, gan Baltijas valsts, gan arī tā saucamie cita austrumu flanga sabiedrotāji. Ir viena maza nianses, ko gan ir jāatcerās. Tīri šobrīd tas, kas ir Baltijas, Polijas varbūt reģions, tajā jau ir vairāk NATO spēku nekā, piemēram, Rumānijā un Bulgārijā. Un tāpēc šobrīd, ņemot vairāk, arī šīs valsts ir tuvāk Ukrainai, ņemot vairāk, tas ir Melnās jūras reģions, tad, protams, ka arī šobrīd tiek skatīts, kā līdzsvarot visa austruma flanga aizsardzība. Un tāpēc varbūt šobrīd vairāk spēku tiek virzīti šajā reģionā, bet tas nenozīmē, ka mēs paliekam novārtā, mūs ignorē, vai kā viens otrs sociālajos tīklos saka, nu, mūs tāpat nodos, pārdos, būs jaunas jautas, nu, nebūs.
Vēl būtiski arī šodien negadējās Saeimas ārpolitikas debates, kas, starp citu, arī pieskaņotas katru reizi Latvijas de jure atzīšanas dienai maksimāli tuvu Saeimas sēdē. Deputātiem ziņosiet par paveikto un iecerēto darbību valsts ārpolitikā, kā tas arī tiek pieteikts tradicionāli katru gadu, bet jautājumi, es pieļauju, ka iespējams arī vēl daži citi, vai tikai lielākoties tiem un tomēr fokus uz to, ko nu pat esam pārunājuši par šo reģionālo drošību. Patiesību sakot, dzīve diktē šobrīd tiešām vairāk koncentrēties uz šo drošības aspektu. Bet neapšaubām ir vēl divas vai trīs lietas, par kurām es noteikti arī runāšu. Pirmā lieta ir, protams, tas, ka mēs šobrīd redzam, ka nu, pēc tā saucamā finanšu sistēmas kapitālā remonta mums ir tā iespēja sākt strādāt daudz nopietnāk pie investīciju piesaistes. Baudžai runāts par to, ka ir bijušas labas ziņas. Bet mums vienmēr ir tādi darbi, kā iespēja mūsu bankām atvērt atkal korespondentu kontus ASV bankās, kas jau faktiski ir ļoti laba kvalitātes zīme, kas nozīmē, ka tās problēmas, kas mums ir bijušas, ir karām. Tā kā tas ir viens ārējā ekonomika. Otra lieta, gatavojamies arī prezidentūrai 2023. Gadā Eiropas padomē, nejaukt ar Eiropas Savienības struktūrām, tā ir mazliet cita organizācija, tā ir rotācijas kārtībā, tā nav izvēle. Līdz ar ko ieskicēšu arī tos prioritāros jautājumus jau 2022. Gadā darāmos. Un, protams, tas, kas ir būtiski no drošības padomes, nepastāvīgā locekļa kandidatūras kampaņa, kas reāli gan sākās arī pēc gada, bet jau daudz, kas ir izdarīts, darbs ar diasporu, nu, visi jautājumi, kas, protams, ir arī būtiski. Bet jā, šoreiz varbūt tiešām tas uzsvars un arī liela daļa no manas runas ir veltīta ārējai drošībai, iekšējai drošībai, tā situācija, kāda veidojās ģeopolitiski. Nu, ko debates 9:00 no rīta Saeimas namā. Jā, bet Nesaimas namā attālināt. Attālināt, jā. Un diplomātu diena arī taču ir nosvinēta faktiski, vai ne? Vakar, nezinu, vai ar svinēšanu varbūt ir tas skaļais vārds šajā kontekstā, bet... Nu, es teiktu atzīmētu, bet tas, ko es tiešām gribētu teikt, ka man nepatīk varbūt dažreiz tā ņaudēt, bet tas, ko es gribu teikt, ka es esmu tiešām lepns ar to, ko Latvijas diplomāti var padarīt. Mēs esam mazākā ministrija valstī, gan budžeta apjomā, gan arī tīra resursiņā, un arī Baltijas valstīs. Bet tas uzdevuma loks un tas darba apjoms, ko dara Latvijas ārlietu dienests, ir šobrīd milzīgs, un ārlietu dienests labi tiek galā. Tā kā tādā ziņā es tiešām biju vakar priecīgs sveikt kolēģis nu, diplomāta dienā, starptautiskās de jure atzīšanas dienā. Un es tiešām domāju, ka viss, kas ir atkarīgs no mūsu diplomātiem, valsts drošības stiprināšanā un labklājības veicināšanā, tiks izdarīts un jau tiek darīts. Paldies arī no mūsu puses un, teiksim, darbos noteikti. Paldies. Paldies. Ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs.